Re, viss ēters ir te! Nepilns nedēļas laikā kopš iniciatīvas ierosināšanas ir savākti vajadzīgie 10 000 parakstu, lai skatīšanās Saeimā nonāktu iniciatīvu par ārpus laulības esošo dzīvesbiedru savienību atzīšanu likumā. Šobrīd Saeimā tiek lemts par tā sauktā dzīvesbiedra likuma nepieciešamību, diskutējot, vai apzīmējumu ģimene Latvijas normatīvajos aktos vajadzētu attiecināt ne tikai uz laulātiem pāriem, bet arī uz divu cilvēku faktisku kopdzīvi. Par šo tematu sarunu mums pievienojas kustības dzīvesbiedrais sacējs Kaspars Zālīts un zvērināts advokāts Lauris Liepa. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Iesākumā jājautā par to, ko pēc būtības dzīvesbiedra likums nozīmē un kas tajā ir ietverts. Nu, jāsaka, par likumu var sacīt tā, ka tas vēl ir atvērts jautājums tik tālu, cik Saeimai tas ir jāpieņem. Tātad šī iedzīvotāja iniciatīva, kas ir rekordīsā laikā savākusi nozīmīgu atbalstu, jāiekļauj Saeimas darba kārtībā. Un tad, protams, tas ir deputātu ziņā, kādā veidā vienu vai citu no idejām, kas ir iekļautas šajā likumprojekta iniciatīvā, īstenot. Būtiskākās būtu divas lietas. Pirmkārt, iekļaut tekstā to, kas ir jau atzīts, un ja mēs skatāmies arī šobrīd Satversmes tiesā skatīto lietu par tēva pabalstu piešķiršanu viendzimumu partnerei, kas nav bioloģiskā māte, jau tajā Saeima ir atzinusi un Tieslietu ministrija ir atzinusi, ka arī divu personu nereģistrētu kopdzīvi, tai skaitā divu viendzimumu personu nereģistrētu kopdzīvi, ir ģimene. Tas nozīmē, ka nav diskusija par to, vai tā ir vai nav ģimene. Jautājums ir par to, kāpēc šai ģimenei, kāpēc šiem diviem partneriem nepiešķir tādas pašas tiesības kā laulātajiem, kas Latvijā ir iespējams tikai divu dažādu dzimumu partneriem. Un tātad šī likuma ietvaros visbūtiskākais būtu paredzēt sociālās tiesības, tātad to, ko valsts spēj nodrošināt abiem partneriem, un arī tiesības bērnam, kas ir ļoti svarīgi, lai bērns augtu harmoniski, tieši tāpat, kā tas ir ar bērniem laulībā. Jā, nu noteikti tās ir arī vēl mantojuma tiesības, tiesības pieņemt lēmumu par ārstēšanu. Ja ir vesela virkne ar tiesībām, kas vēl par to runā, tad viens ir šī lēmuma pieņemšana. Veselības aprūpes sistēmā, ja mēs runājam par tādām lietām kā mantojums, ja esošā situācija parāda diezgan diskriminējošu stāvokli, tiesības sargs ir atzinis to, ka cilvēkiem nereģistrētā kopdzīvē dzīvojot un mantojuma gadījumā, otram cilvēkam ir jāmaksā 60 reizes lielāku nodevu. Tas ir kā piemērs, ja cilvēks manto dzīvokli 100 000 eiro vērtībā, otram cilvēkam ir jāmaksā 15 000 valsts nodevās. Tas nozīmē, ka pašlaik jau likums ir radīts tāds, ka cilvēks ir jāiedzen nabadzībā, jo nevienam no mums, es nedomāju, ka ir kādi 15 000 kabatā, ko mēs varētu vienkārši atlikt tīpaši pēc tādas traģiskas gadījuma. Ne mazums politiķi teica, ka nav taču problēma, lai iet pie notāra un reģistrē savas attiecības. Kā tas atšķiras? Atšķirība ir diezgan liela, jo laulības gadījumā tā ir prezumpcija. Tas nozīmē, ka likumdevējs jau faktiski paredz, ka noteiktā statusā esošiem cilvēkiem pienākas zināmas tiesības no valsts, no publiskām institūcijām. Savukārt, notāra gadījumā, protams, kā juridiskās profesijas pārstāvis, es varētu teikt lieliski, katru pusgadu vai pat dažkārt attiecībā uz medicīnas iestādēm ik pa 3 mēnešiem ir jāiet un jāatjauno šīs pilnvaras. Tātad jāmaksā valsts nodevu, jākavē zināmā mērā arī notāra laiks, kurš varētu nodarboties ar to, kas tiešām ir nepieciešams. To nevar noslēgt tā kā uz visu laiku. Nē, tās lietas tiek prasītas galvenokārt, lai jūs pierādat, ka jūs atkal un atkal esat kopā un ka jūs atkal un atkal savu gribu izrādat dodot kādam šīs tiesības. Tātad faktiski tā ir tāda, nu, nebeidzama ķēde, kurā cilvēkiem ik pa brīdim ir jāpierāda, kāds ir viņu savstarpējais juridiskais sakars. Jā, un jūsu rīcībā ir arī tie aktuālākie dati par to, ko sabiedrība, ko iedzīvotāji domā par šo iniciatīvu. Cik respondenti piedalījās un kādas tendences tad rāda šī aptaujas darba? Tā ir SKD's aptauja, kurā piedalījās vairāk kā 1000 dalībnieku, un 63% atzīst to, ka viņi vēlētos redzēt ģimeni paplašinātā formā. Un tas jau pierāda, un tas ir pretējs arguments arī vairākiem politiķiem, ka sabiedrība ir gatava šādām pārmaiņām. Un mēs katrs arī zinām, vairāk kā 45% atzīst, ka viņi tuvākiem cilvēki pazīst kādu, kas dzīvo nereģistrētā kopdzīvē. Un ja mēs neizmantojam vārdu nereģistrētā kopdzīve, tad izmantosim tas, kas sabiedrībā visvairāk ir civillaulība, tā saucamā. Un tagad jau cilvēki uzreiz varēs saskatīt, kur mēs dzīvojam. Tā kā tas ir tas, ko arī parāda jaunākie SKDS dati. Un
Liepas kungs, dzirdot vārdu civila laulība, jūs savilkāt sevi. Tas nav juridiski pareizs termins, ja tā varētu sacīt, kaut arī kolokviāli tad sabiedrībā tas ir plaši lietots. Mēs drīzāk teikt, tie ir kopdzīves partneri, daži no kuriem ir laulāti, daži nav laulāti. Jā, un jau minējām par šo aizsākto parakstu vākšanu portālā manabalsts.lv ļoti ātri izdevās savākt 10 000 parakstus. Nu, ja tās ir 6 dienas, es domāju, ka mēs esam teiksim, tā, izveidojuši par rekordu šajā gadījumā, bet tas ir arī skaidri redzams, jo Saeimas deputāti neieklausās. Un bija savākt vairākas reizes šī trešā parakstu vākšana, Saeimas deputāti vienkārši neieklausās. Un cilvēki arī dzird par tādām ārkārtīgi emocionālām situācijām, kas notiek. Tas, ko mēs arī sakam, Maksims gadījums ir viens gadījums, kad cilvēks nav aizsargāts. Mums ir citi gadījumi, kad cilvēks aiziet pirms tieši pirms kāzām, un otram nepaliek akurāti nekas. Un šajā situācijā mēs šādas situācijas zinām, un cilvēki jau paliek aizvien dusmīgāk par to, kad Saeima vienkārši neieklausās, vairāk deputāti izmanto savu politisko ideoloģiju tikai tāpēc, lai, teiksim tā, spodrināt savas spalvas, bet nedzird. Zeltūdas traģēdijas, tad citi bija viens no piemēriem tādiem un, traģiskākajiem. Un tas ir gadījums, kad likumdevējs, nu, gadījās šādi, ja vajadzēja padomāt iepriekš, ja, bet neba mēs iedzīvotāji visi esam ar juridiskām zināšanām, un kurš no mums teiksim tā, pieņem lēmumu, nu, ja nu mums kaut kas gadīsies, un uzreiz pirmajā randiņā, kā sacīt, jāsaka, uzreiz ejam pie notāra, noslēdzam visus teiksim tā, līgumus, un tad turpinam kopdzīvi. Liepas kungs, kā jūs prognozējat tālāko situācijas attīstību? Nu, protams, prognozes saistīta ar cerībām. Saistīta ar cerībām, ka jau šobrīd Saeimas sociālo lietu komisijā ir jautājums, kurā tai skaitā var atvērt arī šo jautājumu, kas ir iedzīvotāja iniciatīvas priekšmets. Un mēs ticam, ka deputāti ieklausīsies un ņems to vērā. Raudzīsim, kā notiks. Paldies jums šorīt par sarunu.